Mani sauc Ines Ozola, un es esmu modes zīmola Amoral dibinātāja. Mans rīts sākas ar saulēktu un pastaigu, kamēr pilsēta vēl guļ. Tas man palīdz apkopot domas un noskaņoties dienai. Pirmo dienas pusi pavadu Amoral modes namā, kas man ir kā otrās mājas. Tur notiek mūsu aktuālo darbu plānošana un rezultātu analīze. Man ir svarīgi uzturēties iedvesmojošā vidē starp lietām, kas rada īpašu gaisotni. Esmu pārliecināta, ka kafija no skaistas porcelāna tasītas garšo labāk. Ļoti lepojos ar Amoral komandu. Darīt smagu darbu ar smaidu un vieglumu ir augstākā māksla. Amoral darbojas labākie nozares pārstāvi, kuri strādā ar mērķi radīt un attīstīt produktus, kas atmodina un vairo sievišķību, kas mīt tik vienā sievietē. Katras komandas loceklis atstāja nospiedumu gala produktā. No tērpa skices līdz gatavajam tērpam iesmaržinātā dāvana kastē, kas dodas tālajā pasaulē. Ļoti priecājos, ja man izdodas papusdienot ar draudzeni, tie man vienmēr ir svētki. Kleitas tapšana ir kā aizraujošs ceļojums. No skices līdz gatavam produktam tērpa sastopas ar 50 mūsu darbiniekiem, un katrs iesaistītais cilvēks šajā procesā ir svarīgs. Mežģīnas Amoral tērpiem to pitāļu ģimenes uzņēmumā pēc mūsu dizaina, bet zīda toņus nākamajām kolekcijām mēs izvēlamies personīgi tiekoties ar zīda ražotāju no Lielbritānijas ar vairāk nekā 100 gadus senu vēsturi. Es vēlējos, lai Amoral veikals Rīgas sirdī sievietēm kļūst par vietu, kur smelties iedvesmu. Vairākas dienas nedēļā es pati apkalpoju dāmas klientus, lai labāk saprastu viņu vēlmes. Katra sieviete, kas iznāk no veikala par kriputiņu laimīgāk, man ir lielākais gandarījums. Svētkus un uzvaras svinam kopā. Sievišķība iedvesmo pasauli.